Ventspils tehnikuma mācība telpās, kur kulinārijas mākas noslēpums apgūst nākamie pavāri un konditori, valdīja dzīva rosība. Visas dienas garumā klātesošie iepazina gan vācu valodu un kultūru, gan vācu virtuves īpatnības. Audzēkņu uzdevums nebija no vieglajiem. Vajadzēja pagatavot 12 dažādus ēdienus, kur ir populāri un iecienīti vairākos Vācijas reģionos. Tomēr viss bija vēl sarežģītāk, tā kā receptes ir vācu valodā, jauniešiem paveikto arī vajadzēja prezentēt svešvalodā. Šo interesanto uzdevumu bija sagatavojuši Ventspils Vācu kultūras biedrības aktīvisti. Šāda veida sadarbība ir pirmo reizi, ka uz vietas šeit mēs gatavojam vācu ēdienus, bet ar tehnikumu mēs sadarbojamies jau agrāk Oktoberfesta laikā, jo tehnikuma audzēkņi mums toreiz bija mūsu galvenie ēdinātāji, arī tajā reizē cepa brēcelis, un tā arī vienā projektā mēs reiz atceros, ka vārīja, tu, piemēram, vērša aste zupu. Tas bija cits atkal projekts, kad ieradās, bija vācu dienas Ventspilī, tā kā šī ir laikam jau trešā reize, bet šī ir tāda nedaudz savādāka aspektā, jo tagad uz vietas viņi gatavo, un mēs varam nākt šeit un skatīties to, kā tas notiek, un piedalīties, jo mūsu ir un arī vēl cita no biedrības tāda iespēja bija, ka viņi arī var piedalīties šajā procesā. Pirms interesanto projektu piedāvāt tehnikumu audzēkņiem, ēdienkārti Vācu kultūras biedrības aktīvisti apsprieda ar pedagogiem. Daudziem vācu virtuve asociējas pirmkārt ar lielu skaitu gaļas ēdienu, arī zivju ēdieniem, un, protams, sautētie kāposti ar desiņām. Ir cilvēki, kam vācu virtuve šķiet vienkārša, bet citi sajūsminās par tās daudzpusīgajām garšas niansēm. Vācu virtuvē ir ļoti populāri kartupeļi, gaļas, zivis. Nu, un arī tādas specifiskas garšvielas, kā balsamiko, baltvīna etiķis, sarkanvīna etiķis, krustnagliņas, smaržīgie pīpari, lauru lapas, kas savā ziņā tā ir tāda mums ļoti saprotama virtuve, bet arī ar dažādu interesantu garšvielu piedevu. Manuprāt, ļoti interesanti. Tā ir siera kūka, jā, bet tas ir no viena reģiona, no Vācijas. Jā, tas, no, tas saucas Pfalz reģiona, jā, tas ir jāntas. Tas ir lielops, mēs viņu iemarinājām etiķi. Mums viņu bija jāieliek marinādē it kā vakardien, bet mēs šodien visu atguvām iekavētā, tā kā viss kārtībā. Garšīgi? Nezinu, vēl nepagaršojām, nē. Tas ir jāgriež un jāgaršo tagad. Redzēs, kas notiks tālāk. Pēc ēdienu pagatavošanas tehnikuma zālē notika to prezentācija, kurai noslēdzoties Vācu kultūras biedrības dalībnieki, tehnikuma pedagogi un audzēkņi pārgāja pie patīkamākās projekta daļas – degustācijas. Skanēja dziesmas vācu valodā un jaunieši ar interesi klausījās stāstus par Vāciju, kuri nu viņi iepazinuši tuvāk. Realizējot šo projektu, Ventspils tehnikuma audzēkņi ieguva jaunas zināšanas un arī praktiskās iemaņas citas tautas kulinārā mantojuma apguvē.